Re, viss ēters ir te! Tukumnovada domē aprīlī darbu sāks vienotais valsts un pašvaldības klientu apkalpošanas centrs. Lai rastu telpas, tā izveidēja domas ēku, nāksies pamest novada izglītības pārvaldē, kurai turpmāk māja vieta par dārgu naudu tiks nomāta no privāta uzņēmēja. Tematam turpina sekot TV Spektrs. Mēs jūtamies kā ieguvēji. Jo? Jo jaunās telpas būs labāk iekārtotas, izremontētas, nu labākā stāvoklī nekā šobrīd esošās. Līgums par telpu nomu, kas kopā ar komunālajiem pakalpojumiem gadā izmaksās 32277 eiro, jeb gandrīz 9 eiro kvadrātmetrā bez pievienotās vērtības nodokļa, uz 12 gadiem noslēgts ar SIA Ronis, no kura pašvaldība jau īrē telpas bibliotekas vajadzībām. Domē atzīst, ka tas ir dārgāk nekā vidējā telpu nomas cena Tukumā, tomēr uzskat, ka darījums ir veiksmīgs.